Goliša vai jeb aizgārša ir neliels ciems netālu no vietām, kur aizsardzības ministrija šonedēļ ārzemju un vietējiem žurnālistiem rādīja uz pierobežu atvestos pretmobilitātes šķēršļus. Līdz robežai ar Krieviju te mazāk kā kilometrs. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem Golišavas pagastā dzīvo 304 iedzīvotāji. No, ir dzirdēts par tiem pūķa zobiem un citām lietām, ko viņi izvietos? Nē, nav dzirdēts vispār. Neko tādu tieši nedzirdēju. Tas ir smieklīgi vispār tas žogs vispār, priekš kā tas vispār ir vajadzīgs. Šeit ļoti tieši vēl Golišavā ļoti maz iedzīvotāji, kas ir latvieši. Mm-hmm. Un tāpēc viņi nav agresīvi, mēs pret Krieviju, mēs daži otrādāk. Nā, es ničo tā nezaburu. Priekš kam tas žogs? Vai tad no tā kaut kas mainīsies? Kam vajadzēs, tas arī to žogu nonesīs, es domāju. Nezinu, nu kaut kur jau tā nauda jātērē. Varbūt Krievija tikai aizstāvas, nevis uzbrūk. Visi tie žogi, vai kā to sauc pūķa zobi, ko viņi būvē, jūs taču saprotiet, ka ja karš, tad karš. Neko nepalīdzēs, tā ir naudas tērēšana. Viena iemesla, kāpēc iedzīvotāji šādi domā, nav, taču sava loma ir ne tikai Krievijas propagandai. Tā vērtē komunikācijas pētniece. Tā kā sabiedrība neusticas valdībai vai saēmai, kā to rāda tātad aptauju dati, tad kam viņi uzticas, ir tieši vietējie mediji. Bet arī vietējie mediji, jāsaka, diezgan gūtri pievēršas šim te izskaidrošanas momentam. Līdzīgi novērojumi pētniecei Latgalē ir arī par pašvaldībām. Es domāju, katram pilsonim ir informācija, kas notiek Ukrainā un Eiropā. Mūsu mājaslapā un soctīklos ievietojam preslīzes. Tad informācija ir pieejama iedzīvotēm. Es domāju, ka mēs šeit varam runāt, zinām, veidā plašāk par, kā sabiedrības noskaņojumi veidojās šeit ekonomiska sociālā attīstība. Ministrija un armija uzsvērusi, ka aizsardzības līnija ir ieguldījums vietējā ekonomikā, jo būvdarbi tostarp tiek uzticēti vietējiem uzņēmējiem. Sociālajos tīklos no vietējiem viedokļu līderiem izskan citi vēstījumi. Šķēršļi uzņēmējus atbaidīs, militārās mācības rada nērtības, Rīgā par nomali nerūpējas. Robežu stiprināšana ir visu pirms, lai mēs dotu skaidru signālu, ka mēs atturam, ka mēs iestājamies un aizstāvēsim pirmo centimetru, ka reģions šeit ir drošs. Ar mūsu gatavību, ar mūsu mājasdarbiem mēs stiprinām šeit reģionu. Es domāju, ka tas ir galvenais vēstījums. Aizsardzības ministrija pavasarī aicināja mēdijus un nevalstiskās organizācijas Latgalē pieteikties konkursā par finansējumu, veidot oriģinālu saturu vai rīkot pasākumus par aizsardzības nozarei aktuāliem tematiem. Sabiedrības integrācijas fonds atsevišķi papildus atbalsta mēdijus Latgalē jau vairākus gadus. Dīnija Jimļanova, Tenis Bikovskis, Māris Justs, Latvijas televīzija.